Jelgavā dzīvo vairāk nekā 60 tūkstoši iedzīvotāji. No tiem 63% ir darba spējas vecumā. Pilsētā palielinās gan darba devēju skaits, gan darba vietu skaits. Pieauga arī reģistrēto laulību un jaundzimušo skaits. Jelgavnieki mācās un pieaugušie ļoti novērtē izglītības iespējas. Pilsētnieki ir čakli dziedātāji, dejotāji un muzikanti ar nepacietību gaidam dziesmu un deju svētkus. Mēs mīlam sportu un aktīvu dzīvesveidu. Šeit ir plašas atpūtas iespējas svaigā gaisā. Mēs esam Jelgava!